lai ar jaunu enerģiju iesāktu rallija tals, tad ir patīkami izbraukt pilsētas promenādi ar 71. Gada Javas blakusvāģi. Atbraucot uz talsiem, vienmēr ir patīkami palīdzēt kaimiņam nopļaut zāli. Rallijas talsos ir zināms ar daudz akmeņiem, tāpēc svarīgi izpētīt ir arī ceļa segumu. Atlikušajā laikā atliek vien nepacietīgi gaidīt ralliju. Labrīt. Šoreiz ir ļoti daudz dalībnieku tieši mūsu klasē, bet tāds izteikts konkurents šo rallija ir Olivers Solbergs, kurš tiešām izskatās, ka ir ļoti labi sagatavojies šim rallijam. Un es domāju, ka šī cīņa šajā rallijā būs ļoti tuva un ceru, ka līdz pat beigām. Mašīnai principā nekas nebija noticis, nekas nopietnis. Samainījām vienkārši riepas, uzlikām labākas, jo dažas bija jau nodilušas. Nu, viss pārējā apskata veicām, visam izgājām cauri. Tagad vienkārši notīrām stikls un noslaukām putekļus un mašīna varētu teikt ir sagatavā. Aplausiem! Mābīts sāk!